Šodien arī Latvijas televīzijas ēterā varēsiet vērot šo Latgales kongresu jau pēc 100 gadiem. Un zinu, ka kolēģi Odita Krenbergu saruna ir aicinājusi šīs dienas kongresa norises vadītāju, tāpēc šobrīd dosim vārdu kolēģei Oditai Krenbergai, kura ir Reizeknes gorā. Sveiki, Odita, vārds tev. Jā, esam atkal atpakaļ šeit Rēzeknes gorā. Man līdzās ir Ilga Šuplīnska, literatūra zinātniece un arī pērngad saņēmusi Latgales Boņuka balvu. Starp citu, kas jums ir mīļākais citāts no šīs ļoti cilvēciskās filmas? Gribuši pasaut laikam vīnu citātu par to, ka Boņukā ir svarīga taisa sajūta, ka Boņuks ir dzēvs un vitās. Bet ja vīnu, tad Boņuk, kur tu esi? To es arī atceros. Bet jūs vadīsiet šodien šo kongresu, būsiet viena no šī kongresa vadītājām. Kas ir tas pirmais, tā pirmā sajūta, kas nāk prātā atceroties tos 100 gadus vecos notikumus, bet tik svarīgos? Kā es saku, man grūti pieminēt, ka Timā Raizītis bija, bet ja mēs skaitam avīzēs, tad bija leidzīgi, ka ir šudiņi. Bet izskaits laiks, bija daudz cilvēku, bija tādi, kas tika kongresā un tādi, kas natika kongresā. Bet varbūt pats svarīgākais, kas tika atzīmēts kongresā, tas ir arī pirmais rezolūcijas punkts. Tas ir atzinums, ka mēs esam vīna latviešu tauta. Sakiet, lūdzu, kāda ir jūsu tāda sajūta? Kas ir tas būtiskākais, ko Latgale ir ieguvusi no šī 100 gadu senā un nozīmīgā lēmuma? Tas arī ir tas pirmais lēmums, ko es arī pasacēju, ka mēs esam vīna kūpēga un vīna vīnota tauta. Un varbūt vēl ir cīši svarīgi arī dzen, ka sūcot no ito kongresa atcetēst arī pašas valsts ideja. Un kas pats svarīgākais jūsuprāt būtu, kas būtu nepieciešams Latgalei šobrīd? Kā es mējīs, es runāju tikai par rezolūcijas punktiem, otrais punkts. Otrais punkts paredzēja, ka Latgalai ir pašnoteikšanos ticības, valodas ticības, zemes un arī dzen školu vaicojumā. Un tas ir punkts, kas zināmā mārā nav pīzapirdies un atsevišķos posmos ir bijis arī aizliegts. Mēs cīši ceram, ka tā un tā nebūs. Sirsnīgs paldies jums par interviju, lai veiksmīga diena un kongress.